jauniešiem atnesa ne tikai priecīgu svētku noskaņu, bet arī gauži satraucošas vēstis. Ap Ziemassvētku laiku tumsas aizsargā te parādījusies kāda dīvaina būtne, ko vietējie jau nosaukuši par suņu cilvēku. Vai tiešām Latvijā parādījies cilvēks mauglis? Varētu teikt tā, ka šis dīvainais cilvēks bija ne tikai dīvaini izskat, bet arī viņš pārvietojās dīvaini būs kā zirnekļa cilvēks. Un viņš mēdz iegriezties vienturās un arī pilsētas centrā mājās, ilūkoties pa logiem, izbiedējot ne tikai bērns, bet arī pieaugušos. Ka apmēram 2 metri garš vai tā. Es nezinu, apmēram, viņš tā kā mērkaļs pasaka pār pa ceļu 2 reizi lecieniem. Pēc tam aizskrēja tik tā kā ātas sprintotājs. Teiksim, bija mugurā kāds viņš no... Viņš bija tāds. Viņš jau tagad treniņu darbs, jā, melns viss. Vals, ej. Tad balpa no prāliņa no muguras skrēja. Viņš tepatām pa šitiem dažņiem skrēja vienmēr. Kā mēs